Labvakar, mīļie! Šī ir priekš manis ir ļoti īpaša reize, jo šādi es ar jums laikam tikos pirmo reizi. Es biju dzirdējis no saviem bērniem vārdu lives, Facebook lives un streams, bet pats līdz šim nu, nebija varbūt atradis. Un vēl jau vairāk šī ir īpaša reize, tāpēc, ka mēs esam tik ilgi sēdējuši mājās, un es biju gudīgi sakot noilgojies līdzdalīt ar kādu mūziku. Un tas bija mans dēls Kārlis, kurš teica, bet vecīt, streams, tā ir šodienas lieta, un es viņam piekrītu, jo atrasties šeit, Torņakalna baznīcā, manuprāt, ārkārtīgi skaistā vietā. Un reizē būt ar katru no jums kopā, tur, kur jūs sēžat uz saviem divāniem, starp citu šos tagad saucot par hashtag divānu koncertiem, es teiktu jums tā, iekārtojieties ērtāk un pavadīsim šo laiciņu kopā. Es esmu baznīcā un, protams, ka man gribas nospēlēt kaut ko īpašu šai vietai un šo komponistu un šo skaņdarbu jaunu jūs noteikti pazīsiet un tas ir visu komponistu komponists, manuprāt. Protams, ka Bachs, un protams, ka varbūt kāds dzirdējis vārdu domažoru prelūdiju no labi temperētā klavesīna. Un cik dīvaini, Bachs visu savu mūžu nostrādāja protestantu luterāņu baznīcā tieši tādā, kādā es šobrīd atrodos. Un šai prelūdijai slaveno Ave Marijas melodiju uzrakstīja Charles Gounod, komponists ar katoļu pārliecību, cik dīvaini lietas mēdz salikties kopā. Un man ir tā labā ziņa, ka es redzu, ko jūs rakstat. Un es priecājos par to, ko jūs rakstat. Anda Buile novēlu jauku vakaru visiem. Es ceru, ka arī man. Tiešām, lai jums ir jauks šis vakars. Un
Un ir tā interesantā sajūta, ka neskan aplausi pēc skaņdarbiem, bet es tikšu ar to galā. Es tikšu ar to galā, jo es zinu, ka jūs tur esat un mēs varam kopā pavadīt šo laiku. Ar ko tad es turpināšu? Kaut ko kaislīgāku un temperamentīgāku. Jā, Tango and Ska, Rolands Diens, izcils franču komponists. Un tango, kā jūs zināt, ir mīlestības un kaislas deja. Vai baznīcā tādā ir vieta? Es domāju, ka baznīcā ir vieta pilnīgi visam, ko mēs piedzīvojam. Un tāpēc arī šī mūzika, es domāju, ka var skanēt. Es nezinu, vai jūs to jūtat, bet tas, kā ģitāra skan šajā baznīcā, tas man pašam, nu, tas man ārkārtīgi iedvesmo. Es domāju, tas ir viens no tiem lielajiem iemesliem, kāpēc es šeit tik bieži esmu. Jā, tas ir arī tāpēc, ka šeit es ienācu, lai mēģinātu atrast sevi, atrast Dievu. Bet es šeit esmu arī tāpēc, ka muzika šeit skan ļoti īpaši. Un es domāju, tas ir ne tikai šīs burvīgās akustikas dēļ, bet arī tāpēc, ka šī ir vieta, kur labos laikos mēs varam sapulcēties visi. Un starp citu, mans dēls Jākaps ir ierakstījis. Galvenais nestreso, mēs jūtam līdzi. Stress man ir bišķiņ, Jākaps, tu jau zini.
Bet nu, man vēl laiks nomierināties. Labos laikos mēs varam baznīcā sapulcēties visi. Nu, tādās dienās, kādas ir tagad, es domāju, ka šis ir labs risinājums. Prelūdijas Vecas gaismai, kad es rakstīju savu pirmo albumu, man sieviņa man teica, klausies, Kaspar, ieraksts notiek kaut ko tādu, ko tu kādreiz, kad baznīcā apsēdies un vienkārši spēlē kaut kādu savu improvizāciju. Un tā tapa Prelūdijas Vecas gaismai, kura melodija, kura man joprojām ir mīļa. Un es ceru, ka jums arī patiks. Jā. Man gribētos turpināt ar vienu skaņdarbu, par kuru popularitāti nu jau gadus 30 rūpējas, kad ir grupa. Un tie ir YouTube un viņu With or Without You. Man liekas, ka šis ir laiks, kad ļoti daudzi pārspriež, vai mēs esam ar tiem īstajiem, ar kuriem mums vajadzētu būt. Tagad, ka mums ir jābūt šaurā dzīvoklītī, ka mēs pamanām pilnīgi visu, kas agrāk nekrit tik dikt uz nerviem, bet tagad nav variantu. Vai mēs pamanām visu, ko valsts neizdara, lai mūs glābtu. Un vai mēs paši izdaram pietiekoši daudz, lai visi kopā varētu pastāvēt. Bet, manuprāt, tas jautājums vienmēr paliek aktuāls mums visiem. Un arī Bono
par to dzied. Aneta Lūse. Viņa priecājās, ka mums ir labi izdevies. Un arī atzīst, ka Torņakalna baznīca ir vieta, kur šim koncertam bija jānotiek. Mm? Aneta Lūse raksta atbalstiet ziedojot. Īstenībā tā nav slikta ideja. Vienmēr visos laikos baznīca ir dzīvojusi no ziedojumiem, un visi tie, kuriem ir uz sirds, var ziedot Torņakalnam. Es to daru. With or without you. Domāju, ka šis bija skaņdarbs. Nē, es vienkārši skaņojos. Es ceru, ka nav palicis vēl garlaicīgi. Mēs tieši spriedām, ka nu, panorāma tā kā ir beigusies un priekšā svētku dienas. Varbūt, ka šis tieši ir vakars mūzikai. Un starp citu, jā, kas tad ir zaļā ceturtdiena? Kas ir zaļā ceturtdiena? Kādu to svin visi pasaules ticīgie? Tā ir diena pirms lielās piekdienas un pirms Jēzus krustā sišanas. Un jā, tas ir mīlests. Cilvēki sanāca kopā un baudīja viens otru klātbūtni. Ied. Mēs starp citu pirms šī laiva. Ginta, paldies tev! Gints Stankēvičs raksta, esi mierīgs, Kaspars Zemītis, tehniski skaņa ir lieliska, pareizais mikrofons.
Jā. Nu redz, mikrofons mums ir pareizais. Mēs pirms šīs tiešraides arī ēdām picu šeit. Mēs ceram izturēt. Pirms šīs tiešraides mēs uzrīkojam tādu kā aptauju, ko cilvēki, ko jūs vēlētos dzirdēt šajā koncertā. Un viens no gabaliem, viens no skaņdarbiem bija Tumša nakti, zaļa zāle. Un tā ir viena no manām mīļākajām latviešu tautas dziesmām. Es joprojām atceros tos dziesmu svētkus, kad es klausījos, kā koris izpilda šo dziesmu lielajā aizstrādē. Un sapratu, jā, šai dziesmai ir jābūt manā ģitārista repertuārā. Un šī dziesma joprojām ir manā ģitārista repertuārā. Un starp citu, jā, ir jau ārā pietiekoši tumšs. Un šo ziemi mums pat nebija, pēc šīs ziemas nebija pat daudz jāgaida. Zaļa zāle ir visu laiku. Mīļie, viena no skaistākajām latviešu dziesmām – Tumša nakti, zaļa zāle. Thank you.
jābūt ka mazliet skumja. Skumja dziesma, bet laikam jau latviešu sirds ir tāda ar nosliec uz melanholiju un varbūt, ka šī ir tie brīži, kad dvēseli var dziedāt līdz. Sengrieķi esot teikuši, ka arī traģēdijas ir jāskatās, lai caur izraudāšanos varētu attīrīties un kļūt vēl gaišāk un labāk. Iveta, redz, kā mēs trāpījām ar tumšu nakti. Man prieks, ka tā ir tava mīļākā dziesma. Man prieks, ka mēs viņu kopā varējām baudīt. Runājot par latviešu melanholiju, jā, tas gan man bija skaidrs. Melanholiskais valses ir skaņdarbs, kurš ir, es teiktu tā, man pielipis. Un es esmu laimīgs par to, jo šī ir ārkārtīgi skaista muzika. Un Emīls Dārziņš vispār ir izcils komponists un latviski vienkāršs. Un studējot, es pārliku šo muziku ģitārai un manuprāt, tas ir tik burvīgi, ka mūziku, kura ir rakstīta orķestriem, var nospēlēt arī ģitāru. Melanholiskais valsts, manuprāt, starp cilvēkiem, kuri vēlējās dzirdēt kādu no skaņdarbiem, tieši šis bija pats pieprasītākais. Ja? Es varētu teikt, ka šis varētu būt viens no maniem hitiem, ja vien to nebūtu uzrakstījis jau Emīls Dārziņš. Jūs varat uzrakstīt, kā jūs izbaudat šo distancēšanos un vientulību, jo es esmu sastapies ar divu veidu cilvēkiem. Vieni, kuri saka, wow, beidzot, es mājās grāmatas, sakārtotas mājas, sakoptas mauriņš. Un citi saka, ka jā, tas gan ir traki un pietrūkst cilvēku apkārt. Bet jūs, ja jūs uzrakstīsiet man, es ticiet man, ka es to redzu. Emīls Dārziņš. Thank you.
ticiet man, nu, neko tādu es neesmu vēl piedzīvojis. Un paldies jums, kas esat ekrāna tajā pusē. Paldies man šajai lieliskai komandai, kas īstenībā šeit darbojās riņķī un zina, kuras pogas ir jāspiež uz kurām kamerām. Un es šajā pašā Facebookā saņēmu ļoti daudz ieteikumu, ko vajadzētu nospēlēt. Nu, ja es gribētu uztaisīt, nospēlēt visu to, ko jūs man ieteicāt, man droši vien būtu jātaisa vēl vairāki koncerti. Bet es pierakstīju dažas labas idejas, jo latvieši mēs esam dziedātāji tauta mēs mīlam uzdziedāt dziesmas, un ziniet, kas vēl mums ir raksturīgi? Pārsvarā jau mēs zinām tikai pirmo pantiņu, un pēc pirmā pantiņa jau palīdz tikai vārdi LV. Sanit žīgure laiks sev un dungot var līdz melanholiskam balsim, un nav vien blakus, kam tas traucētu. Dungāšana līdz burvīgas skan. Un sveces. Sanitai patīk sveces. Romantiski. Skaisti. Paldies tev, Sanit. Es pierakstīju dažas idejas, kuras jūs man pasviedāt, kuras mēs varētu vienkārši uzdungot nevairāk kā pirmo pantiņu, jo vārdus jau mēs tāpat nezinātu. Un, nē, es negribu teikt, ka visi nezinu vārdus. Bet ģitārē ir tā labā ziņa, ka ģitārē nav vajadzīgi vārdi. Ģitārē ir jāatrod melodiju. Un man ir palēnējies dzīvē saskarties daudz ar Imantu Kalniņa mūziku. Un man patiešām bija prieks, ka kāds no jums gribēja dzirdēt Tu Dieviņu. Paula, šādas dziedāšanas vakars nav iedomājams. Es ceru, ka jūs atpazīsiet balto dziesmu. Thank you.
īpašs, es teiktu, ka nākamā dziesma ir īpašs pasūtījums, jo to pasūtīja Toņkalna draudzes padomas priekšsēdētāja, Žanete. Es piekritīšu, nevar taču visu laiku romantizēt, un aizkalniņa dūmi kūpa. Lustīgs gabals, vai ne? Žanete, es ceru, ka tu tur esi tajā otrā pusē. Tas tev. Mazliet lustīgi priekš baznīcas kleptons. Dziesmas nosaukums Change the World. Man ir aizdomas, ka pasaule ir ļoti mainījusies. Gribēja dzirdēt ļoti, man likās, ka vairāki, nu, es neskaitīju, bet gribēja dzirdēt dziesmu pie dieviņa Garigaldi. Nesaki man neko paklusē. Es bieži redzu savas sievas acīs tieši šo frāzi. Un bieži vien es zinu, ka viņai ir taisnība.
Lācis ierakstīja, vai nebūšot kaut kas no Gypsy Kings? Es jau zinu, ka kādam varbūt jau nāk miegs, tāpēc šis ir īstais brīdis arī Imanta Kalniņa kādai ļoti labi zināmai dziesmai. Es ar noslēgšu šo, varbūt mazliet, es teiktu diezgan garo, popūrī, You Raise Me Up, un arī šī ir svarīga dziesma šeit, un arī man. Thank you.
ceru, ka mēs esam kopā vismaz nedaudz padziedājuši. Un es zinu, ka arī jūsu uzmanībai ir savs limits. Un tomēr man gribējās, lai šis koncerts nav pavisam vientulīgs, lai viņš nav pavisam vienatnīgs. Un tāpēc es aicināju ciemos kādu savu labu draugu. Mēs ar šo lielisko aktieri zinām viens otru jau sen, bet pēdējā laikā esam satikušies mazliet biežāk. Un es ar prieku... Es jau varu stādīt priekšā. Vēl viens cilvēks, kura iniciāli ir KZ, Kaspars Notiņš. Es ceru, Vakar. Ka jūs tagad pie ekrāna tajā pusē aplaudējat. Jo, nu... Labvakar. Mēs jau esam dubultojuši šīs skatuves. Šīs skatuves personāli. Un ko zini, tu jau esi paspējis izstāstīt? Es droši vien pa daudz jau esmu paspējis izstāstīt. Kaspar, bet tu taču zini, ka šis datums mums ir diezgan būtisks, vai ne? Jā. 9. aprīlis. Tā kā vēl viss šitas nebija sācies, mēs ar Kasparu satikāmies un nospriedām, ka mums patīk dzeja, mums patīk mūzika un tam visam vajadzētu satikties vienā skaistā uzvedumā. Un uzveduma pirmizrāde bija plānota tieši 9. aprīlī. Un jūs labi saprotat, ka šis uzvedums ar klausītāju pilnu zāli nevar notikt. Un šis uzvedums sauc motīvs balsī un ģitārē. Jā, motīvs balsī un ģitārē. Bet, tā kā Kaspars dzīvo pavisam netālu no baznīcas. Jā. Un mēs, varbūt jums izskatās, bet tā ir tikai kameras optiskā lieta, ka jums izskatās, mēs sēžam tuvāk par 2 metriem, mums patiešām ir 2 metri attālums, vai ne? Es uzzināju vienkārši, ka šovakar te bija rakstīts, var pieteikties uz dežūrām baznīcā. Es sapratu, ka Kaspars šovakar dežūrē baznīcā. Tad es netālu dzīvodams ierados. Mēs taču dežūrējam šovakar baznīcā, jo šajā baznīcā, starp citu, pa vasarām cilvēki tiešām dežūrē, jo baznīca vaļā var ienākt. Un tu esi dzirdējis, ko cilvēki saka? Es esmu dzirdējis, piemēram, ka saka, klausies, nu tagad ir krīzes moments, beidzot var saprast. No kuriem ir kaut kāda jēga, piemēram, no tā cilvēka, kas izaudzē kartupeli un no tā cilvēka, kurš viņu mums rimī pārdod, ir jēga. Bet vai no aktiera vai muzikanta ir kaut kāda jēga? Nē, jēgas nav nekādas. Es tev piekrītu. Man viena diasporas latvietē un vispār šajā laikā daudz tieši par ārzemju latviešiem sanāk domāt, jo mēs, kas šobrīd esam spiesti uzstāties internetā. Tieši ārzemju latvieši no tā dabū daudz vairāk nekā parasti, tad, kad mēs uzstājāmies dzīvajā šeit Rīgā. Viņi pat šādu faktu salīdzināja, kā ar dzintaru, kas tiek izskalots vētras laikā. Ja? Nu, šobrīd ir šī vētra, bet es gan neņemos mūs salīdzināt ar dzintaru, es tomēr mūs salīdzinu ar sienāžiem, vai ne? Jā, tā teikt, čaklajām skudrām ir šobrīd tas lielākā slodze un tas, ko dara mediķi un tas, ko dara visi tie cilvēki, bez kuriem mēs nevarētu normāli vadīt savas dienas, bez tiem, tu tiešām saproti, kādu jēgu, kādu svaru nes šo cilvēku darbs. Taisnība. Jā, bet man liekas, ka ļoti daudzi, varbūt, kuris pa televizoru katru dienu nerāda šo laiku, iznes. Šo laiku iznes. Un es domāju, ka arī mākslinieki. Viņi cenšas. Varbūt uzdziedam, kas negudrākais pasaulē. Jā, jo tie mākslinieki, ticiet man, viņi nav tie paši prātīgākie, tie, kas ir sakrājuši tās lielākos uzkrājumus, viņi ir tādi cilvēki, kas spēj priecāties un uzdziedāt par mazām lietām,
Bet paskat, cik skaisti arī Ainars Mielovs raksta mums jauks sveicienus. Paldies tev, Ainar. Un arī Madara Stepānova, paskaties, ir sūta sveicienus. Jā, un kas ir pa dzēnieku? Pastāsti, jo īstenībā tas ir maz dzirdēt dzēnieks, vai ne? Kas ir uzrakstījis šim šai dziesmai tekstu? Nodziedam, un tad es... Ok, ok. Te būs bišķi. Kas negudrākais pasaulē, vien tikai es. Kas laimīgākais pasaulē, vien tikai es. Jo draudzību es slavinu, kaut visu aizmirst sen. Es uzticību slavinu, kaut visu atstāts sen. Es mīlestību slavinu, kaut tevis nav vairs sen. Kaut tevis nav vairs sen. Kas negudrākais pasaulē, vien tikai es. Kas laimīgākais pasaulē, vien tikai es. Man tavas lūpas teica reiz, tu būsi nelaimīgs. Aizspriedums, cik tas nepareiz. Jo allaž atžgārns, allaž greiz. Būt laimīgs dzēnieks drīkst. Būt laimīgs dzēnieks drīkst. Ko dara? Kad asinis atdziest, ko tad vēl grib un var, tad mežu sāk nīst un paciest, saus un neauglīgs zars. Dzied putni, lai dzied līdz apnīk, viz lapas tām jānovīst, bet grūti šim zaram sapnī, kad zaļi pumpuri plīst. Kas negudrākais pasaulē ir tikai es. Kas laimīgākais pasaulē ir tikai es. Jā, divi tā ir lustīgākie. Uldis Lēnerts. Jā, tas ir dzejnieks no 60. 33 gadu vecumā. Viņš atstāja šo pasauli. Un viņam ir trīs dzejoļu grāmatiņas, un viņam ir tīra, skaista dzeja. Dzejnieks, kuru es priekš sevis atklāju, tad, kad Kaspars man uzrunāja, es sapratu, ka tā būs dzeja, ko es skandēšu kopā ar Kasparu ģitāru. Un jā, dzejnieks Uldis Lēnerts, atcerieties šo vārdu uzvārdu. Mm-hmm. Jo, nu, tā, es it kā dzejniekus biju dzirdējis, nu, šis priekšmans bija atradums. Jā. Jā, nu, tas ir vēl viena dzejnieka dēļ, Uldis Bērziņš, kurš nekautreiz savos darbos pieminēt savus draugus vārdā uzvārdā, iepīt savos dzejoļos un savos sapņos, un tur bieži parādās tāds Uldis Lēnerts, un es sāku meklēt pakaļ un, tā teikt, atradu, jā. Nu, 60. Gadu bohēma, tie cilvēki, kas to pieredzēja, tie Lēnertu atceras. Nu jā, es esmu pieredzējis tikai, man liekas, kā 80. Gadu bohēma. Ah, nē, drīzāk 90. Gadu bohēma. Tur jau atkal kumnos. Jā, tie ir vēl kaut kas. Tukšs liedaks un tukša jūra. Mēnesis iesalis debesu āliņģī. Ziemelis piedzinis ledu krastā, soļi čirkst sniegā, nežēlīgi un gausi. Jūnī! Gadu pēc gada ātrāk aizlido mūsu satikšanās. Raibajā pludmalē aizšūpoja zilsarkani baloni un vējš izdzēš visas pēdas. Jūnī! Lūk priede, zem kuras mēs gulējām.
Un es tevi iemīlēju tā, ka nemaz nebrīnies. Ja es šonakt sasalstu, kā jūrmalas priede, tad atnāc un mani nocērt ar dzintara cirvi. Šūpojas miklās skarās, vālodzes spārnu vēdas, kā simtkāji pārskrēja lietus, tik palika smiltīs pēdas. Vējš asaras notrauc no zara un nožāvē mūsu bēdas, kā simtkāji pārskrēja lietus, vien palika smiltīs pēdas. Sano dejā griezties sniegs, tik tāli, vizļojot bāli, bez mitu slejup kaisās sniegs. Sniegs saltais, sudrabātu kaltais, vai nelaimēji tu krīti, sniegs. Sniegs baltais, debes dzirnās maltais, nāc manas acis pārklāt. Debesis, ūdens, koks. Slinki peld liela zivs. Paceļas ūdens un plok, atpeld un aizpeld zivs. Dienas un gadi iet, kustina spurām zivs. Mūžīgi vienu vietu loku velk liela zivs. Dialogs. Nāciesim ārā, lietū. Ai, nē, es negribu izmirkt. Mēs iesim zem lietus sarga. Nu, labi, bet saki uz kurieni. Mēs iesim pa ielu līdz galam un tālāk. Saki, kur tālāk? Mēs varam pagriezties atpakaļ. Nē, es negribu atpakaļ griezties. Mēs varam aiziet līdz mežam. Un saki, kas būs vēl aiz meža? Aiz meža, cik atminu ezers. Un kas vēl tālāk? Aiz ezera? Vēl tālāk?
aiz ezera? Nāc iesim, kamēr vēl līst. Kas tev tur bija? Ar tēti vasarā? Oi, šitā man viena no skaistākām atmiņām. Mēs bijām mazie brāli. Un mums bija lauka māja pie Cēsīs, pie netālu no Niniera ezera. Jā. Un tētis pateica, ka ja mēs pielasīsim tur kaut kādu krūzīti, nezinu, ar kādām jāņogām, vai tad varēsim iet peldēties. Un mēs brāli, nu tā krūze likās baigi liela, bet mēs viņu pielasījām un sāka drausmīgi līt. Un mēs tētim teicām, bet mēs pielasījām. Un tētis teica, kā sarunāts ir sarunāts. Un tā ir viena no manām skaistākajām vērdības atmiņām, ka mēs gājām caur mežu uz ezeru un peldējāmies. Nenormālā Lietuva, visi gājām iekšā peldēties. Tāpēc šis dzīvās man ir tik mīļš un īpašs. Starp citu, Evī Miška, paldies no Londonas, tu kā reiz pieminēji. Jā, sveiciens. Sveicieni jums arī. Latviešiem ārzemēs. Es kā tur tagad Londonā ir ārpusē no Eiropas Savienības. Es domāju, ka labi. Klausies, runājot par... Es zinu, ka tev ir viens skaists dzīvols un arī dziesma. Un cik labi, ka tu man iepazīstināji ar šiem dzēniekiem, man bija iespēja uzrakstīt pāris dziesmiņas ar šiem vārdiem. Ivans Ziedonis ir teicis, ka vispār cilvēks vajadzētu salīdzināt pēc viņu gaismas spējas. Jā, bet zini, par ko es iedomājos? Zinu, vakar vai aizvakar? Jā, starp citu. Es tātad Jaunā Rīgas teātra mājas lapā lasu Kārļa Skalbas mazās piezīmes šobrīd. Nu, arī tāpēc, ka bez skatītājiem nevar iztikt. Jā? Es saprotu, ka kāds to klausās. Un Kārlis Skalbe raksta, bet tu saproti, ka tur Arābijas tuksnesī viņi pēc tās gaismas un saules nemaz tā netiec. Saprot, mēs šeit ziemeļnieki par to gaismu. Viņi savā dzējā apdzejo un apdzied ūdeni un koka ēnu. Tas ir viņa. Lūk, viņi augst ēnas, no kuras puses paskatās, vai ne? Jā. Bet Uldim Leinertam ir tāds galvenais motīvs, un tā ir gaisma, un viņam ir arī dzejoļkrājums, kas tā arī saucas – gaisma. Zibens spožums pār tumšo mežu, ass dzēliens un skaudras sāpes. Es nemeklēju debesu žēlastību. Gaismu es meklēju. Pēc fizikas lekcijas. Tas jau ir Pēter Brūvera teksts. Mēs nezinām, kas ir masa. Mēs zinām, ka gaismai tās nav. Mēs nervozējam un prasām. Mēs biezos pandektos lasām, bet atbildes nav un nav. Mēs zaudējam uzvar masa. Bet kas tie, kas esam mēs? Kaut traucamies, tālāk mēs trasē. Mēs paliekam tai pašā klasē. Bet kas tie, kas esam mēs? Mēs jaušam, ka mēs esam masa. Bet gaisma, vai gaisma mums ir? Griež sirdī no jausma asa uz pieres ledaina rasa.
gaisma, vai gaisma mums ir. Vai tie, kas vēlamies zināt, vai vispār mēs esam mēs, vai patiesība ir vīnā, cik fosfora proteīnā, un vispār vai mēs esam mēs, mēs jaušam, ka mēs esam masa, bet gaisma, vai gaisma mums ir. Griež sirdī no jausma ase uz pieres ladaina rasa, bet gaisma vai gaisma mums ir. Mēs jaušam, ka mēs esam masa, bet gaisma vai gaisma mums ir. Griež sirdī jausma asa uz pieres ladaina rasa, bet gaisma vai gaisma mums ir. Skaisti. Skaisti, starp citu, sveicieni mums no Viļņas. Thank you, Remis. Un Gunda Sevčuka raksta, ka znoteņa balsī klausīties viņai patīk. Paldies, paldies klausītājiem. Mīļie draugi, cik forši bija jūs satikt šodien. Un forši bija arī tevi satikt. Un es zinu, ka agri vai vēlu mēs varēsim satikt arī mūsu skatītājus klātienē. Mēs tiksimies. Mēs baigi ilgojamies pēc tā. Un man ir patiešām liels prieks, ja kāds izbaudīja šo vakaru, jo šī ir zaļā ceturtdiena, un mums priekšā stāv lieldienas, mums priekšā stāv gan lielā piekdiena, gan klusā sestdiena, gan arī lieldienas. Un es zinu, ka mēs visi gaidām pēc augšām celšanās, kad mēs būsim ilgi rušinājušies par saviem dzīvoklīšiem. Un es esmu pārliecināts, ka arī šādai krīzē mēs varam tikt pāri. Un katra vētra, kur nāk pāri mūsu dzīvei, kā jau Kaspars teica, ne tikai mūsu norūda, bet varbūt izskalo kādu skaistu dzinteri. Un kāds prasīja, kur tad varēšot nopirkt biļetes uz šo koncertu? Un es patiešām gribu jums teikt, nē, biļetes uz šo koncertu nevar nekur nopirkt, bet ja jūs vēlaties ziedot Toņu kalnu baznīcai, jūs to droši varat darīt. Un es esmu pārliecināts, ka šī nauda dod iespēju šim namam būt vienmēr sakoptam, siltam un atvērtam un gaidīt cilvēkus, kas meklē. Un es no jums atvadīšos ar skaņdarbu, kas sauc Vētra klusumā. Jo arī savu klusumu mēs varam gan meklēt, gan atrast.